Kā jau jūs lasījāt, mūsu šodienas teksts ir priecājieties kungā vienmēr. Es sacīšu vēlreiz, priecājieties, kungs ir tuvu. Un to nesaku es, to saka apustulis Pāvils vēsturē Filipiešiem 4. nodaļā. Mēs vēl vienreiz varam to izlasīt mūsu baznīcas gada grāmatā, kas ir paredzēts šai nedēļai. Priecājieties kungā vienmēr, es sacīšu vēlreiz. Priecājieties, kungs ir tuvu. Un jau pavisam drīz nāk brīdis, kad mēs sāksim lasīt no mūsu jaunās baznīcas gada grāmatas. Un šie moto paredzēti nākamajai nedēļai. Viņi ļoti daudz cilvēkiem dod spēku dzīvot. Un īpaši šis par prieku. Šķiet šie vārdi izskan tiem, kuriem viss ir labi, kuriem ir mājas, kuriem ir darbs, kuriem ir ēdiens, kuriem nekas nesāp. Ir dzīve, kur apkārt nekrīt bumbas un raķetes, laiks un apstākļi, kas nesaskars ar tāda dzīvesveida izvēlēm un tādām rakstura problēmām, kuras reizēm noved cilvēku aiz tās robežas, ko sauc par dzīvi. Kā tikko presē un kāda sportists dzīvē ienākusī traģēdija, kā mēs lasījām. Vēl tikko Īrijā, Korkā kāds mūsu tautietis arī gribēja priecāties, jo droši vien pārdodot 12 kilogramus kokaīna, to varētu kādu laiciņu arī darīt. Varētu darīt uz citu cilvēku izpostītas veselības, sasistu dzīvi rēķina, bet rezultāts tam ir, jā, izlasiet. Vai tas ir varonis? Vai tas ir prieks? Un 4. adventē, Ziemassvētku priekšvakarā. Par to arī šovakar padomāsim. Esmu atkal kopā ar jums, es, Imants Miezis, un šeit studijā 316.lv. Un kā jūs skatījāties, jau deg 4. adventes svece. Gan jau arī tavās mājās ir izrotāta eglīte. Pēc dažām dienām baznīcā skanēs miers virs zemes, cilvēkiem labs prāts, bet tā sajūta jau reāli rezonē ar to, kas pat labam notiek pasaulē, kurā mēs dzīvojam. Un varbūt tas ir tas lielais jautājums, vai dievnamos vai baznīcās, draudzēs kopās, kur Dieva vārdā nāk kopā cilvēki. Šis miers virs zemes izskanēs joprojām atrauti no realitātes. Un brīnums. Tas reizēm skan kā pasaka. Miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Un pustukšas baznīcas. Kaut gan jā, reizi gadā jau Ziemassvētkos var arī to paklausīties. Un ja mēs esam domājoši cilvēki, tad vērīgi ieklausoties un ieskatoties notikumos, šķiet jāsaprot, ka tajā lielajā laukumā, kas notiek gan valsts starpā politikā, no tā lielā laukuma līdz mūsu personīgās dzīves niansēm, tas punkts, kurā mēs esam, kurā atrodamies, kurā dzīvojam, jā, tas ir mūsu, tas ir arī manu izvēļu rezultāts. Un reizi gadā ieklausoties stāstā par to, ka mīlestība ir ienākusi pasaulē, ka kaut kur ir dzimis bērniņš Jēzus, par to, ka ir labi atbalstīt un ziedot, un tad tas pagaist. Visā pārējā laikā var dzīvot jau ignorējot radītāju dotos cilvēku attiecību dzīves izpratnes pamatnoteikumus. Mīļie, mans nodoms nav likt kādam no jums sajusties vainīgam. Mans kā mācītāja uzdevums ir vien norādīt uz lietām, kuras, ja ievērojam, darot to vai nedarot to, tas atnes vienu vai arī citu rezultātu. Un jūs jau paši to arī apzināties. Paši apzināties, cik daudz vai maz Dieva priekšā esmu ko darījis vai nedarījis, esmu piedalījies vai neesmu piedalījies
Jā, Dieva valstības veidošanā tādā dzīves sfērās, visās dzīves sfērās, es gribētu teikt. Visu laiku. Vai dažreiz aizbildinos ar iemesliem. Darbs, nauda. Svētdienās vajag atpūsties. Jā, prioritātes ir bijušas citas. Es gribētu teikt, ne tās, kam paredzēta 7. nedēļas diena. Par ko šodien runā šis Dieva vārdā Bībelē pierakstītais vārds? Doma vai teikums? Un apostols Pāvils 2 reizes šeit uzsver vārdu. Priecājieties, es jums sacīšu vēlreiz, priecājieties. Un tak ne, saruna ir par to lēto prieku, par aizmiršanos uz mirkli, lai dzēstu nogurumu no darba, nogurumu no naudas pelnīšanas, jā, nogurumu kādreiz no smagām ģimenes attiecībām. Kādreiz cilvēki arī reliģijā, starp citu, mēģina atrast šo aizmiršanos. Vienkārši bēgot no problēmām, bēgot no situācijām. Un te garīgajā jomā tas piedāvājums ir milzīgs. No garīgo narkotiku pārdevējiem, kur piedāvā zīmes un brīnumus, līdz reālo narkotiku pārdevējiem. Un kādreiz cilvēki tādās smagās situācijās jau pieņem šo piedāvājumu. Ir daudz morāls skolotāju visdažādākos ietērpos. Skan aicinājums pilnveidot sevi, kļūt izglītotam, apkopot prakses, zināšanas, kļūt par VIP. Uz kādu brīdi, un parasti jaunā gada sākumā jau tas palīdz, un pēc mirkļa, starp citu, pēc mirkļa ir zemāk nekā bija. Atgādināšu, mūsu Tēvs lūkšanā izskan šie brīnišķīgie vārdi: mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien. Maizi, kur dod spēku dzīvot katru dienu. Maizi, kur to atrast? Vai to var atrast reizi gadā zem eglītes ietītu krāsainā skaistā papīrā, un tad no tā dzīvot visu gadu? Vai patiešām tur ir miers, tur ir prieks, krāsaini papīri? Es gribētu iedrošināt, kā vienmēr. Sākam ar to, ka Dievs nav tālu kaut kur prom aiz mākoņiem. Sākam ar to, ka viņš ir klātesošs tev tur, kur tu esi. Atcerieties, iepriekšējā sestdienā lasījām piemēru no Jēkaba dzīves, kur viņš teica, tiešām tas kungs ir šajā vietā, bet es to nezināju. Un kamēr tu zini, ka Dievs, kamēr tu nezini, ka Dievs ir klātesošs tavā dzīvē, kamēr neesi ikdienas kontaktā ar viņu, kamēr tu cīnies viens pats, varētu teikt, tikmēr tava dvēselīte dubļus brien. Un laiks tek kā smiltis caur pirkstiem, kamēr cīnies viens pats. Starp citu, kamēr nemeklē to sabiedrību, kur radīja pats Dievs, piedzimstot ienākot šajā pasaulē. Un tad, ja tev nav šī sadarbība, tad ir pelēks dienas, pelēki cilvēki, skumjas sejas, sāpes, bezcerība. Un kristīgā ticība runā ar jēdzieniem, un viens no tiem ir satikt Kristu. Un skatoties nākotnē, gan jau 3D vai 4D versijās, kaut kādās hologrammās, kādā vietā to varēs ieraudzīt. Tur tas tiks pasniegts kā brīnums, un atkal cilvēku uzrausies, bet tas jau dzīves nemaina. Hologramma dzīves nemaina. Maina kaut kas cits. Maina cita ideja. Tā, kura sāk izstarot mīlestību, pacietību, laipnību, labprātību, augstsirdību, uzticamību. Viss ar lielajiem burtiem, es teiktu. Vai to var atrast zem eglītes?
Vai to var atrast reizi gadā? To var atrast kaut kur citur, bet tas prasa no tevis kaut ko. Tas prasa tavu laiku ikdienā. Tas prasa padomāt katram par prioritātēm. Kur ir šī maize? Atbilde ir: Kristus dzīvo cilvēkos, viņu sirdīs, cilvēku dvēselēs. Protams, ja viņi to ir gribējuši, ja viņi ir vēlējušies, ja ir atvēruši savas sirds durvis. Un tad rezultāts ir tāds, ka acis var smaidīt, rokas var darīt labus darbus, runājot, tu jūti, jā, tur ir kaut kas patiesi īsts, tur ir ieinteresētība, tur izstaro mīlestība, tur ir miers, kuram gribās uzticēties. Tur ir tāda reāla, patiesa, īsta dzīve, kur veido debesu valstību. Un kas vēl ir svarīgi, šie cilvēki, kuri ir sirdī ielaiduši šo Dievu valstību, Kristu vai Dievu, šie cilvēki vēlas nākt kopā. Parasti 7. nedēļas dienā. Teikt kopā Dievam paldies, kopā mācīties. Tas ir viens ļoti liels aspekts. Kopā iedziļināties dzīves niansēs, kopā tik līdz iespējams veidot pasākums, dziedāt, spēlēt, dabiski, forši, sakarīgi. Un te nu esam atpakaļ pie rakstu vietas. Priecājieties kungā vienmēr. Es sacīšu vēlreiz, priecājieties. Un cilvēki, kuri ar prieku veido debesu valstību, savā dzīvē neiet drūmi nokāruši galvas, kuriem tas nav vai šitas nav un viss ir slikti. Šie cilvēki saprot, ka prieks rodas kaut kur te dziļi cilvēka dvēselē. Prieks, kurš ir mierpilns, prieks, kur nevajag garīgas narkotikas, kur pietiek ar dienišķo maizi. Nevajag arī fiziskas narkotikas. Miers, kas ir stabils, ikdienišķs, spēcīgs. Tāds, kad pat problēma priekšā tu esi stiprs. Jo tev ir blakus kāds. Tev ir kam uzticēties. Tu zini, ka ir kāds, kurš zina, kā un kā tev būs vislabāk. Kungs ir tuvu. Dievs ir tuvu tagad, tuvu šobrīd. Ja tu to vēlies, dzīve kopā ar Kristu ir tuvu, ja tu to vēlies. Dzīve kopā ar cilvēkiem, kuros ir dzīvs Kristus, un tu vari šo pasauli pārveidot, darīt to, kā Kristus vēlējās, ienesot tajā augšminēto mieru, ticību, cerību. Mans vēlējums, mīļie, jums visiem ir, ja vēlies ko mainīt, tad tas ir jādara, bet tas kaut ko maksās. Un te nav runa par naudu. Izvēlies rīkoties, atrodi, piezvani, nākam kopā. Sabalansēsim dzīvi prioritātēs, kas ir galvenais, kas ir pēc tam. Kur ir īstums, kur ir draugi. Un Dievs svētīts pārdoms patiešām jums, mīļie, viens nekad nav cīnītājs, to mēs varam atcerēties. Mēs varam aiziet mežā, dabā, jā, pie jūras, kalnos, mēs varam izjust Dievu tuvumu. Bet mācīties mēs varam tikai tad, kad esam kopā ar cilvēkiem. Reālajā dzīvē, kopā ar draugiem, kuri domā vienā virzienā. Un es novēlu jums katram atrast šos cilvēkus, atrast savu draudzi. Jo tas ir ceļš, kurš tiešām ved uz dzīvību, kas izmaina attiecības, ne tādas kosmētiskas, tādas virspusējas, bet īstas, tādās, kur Dievs ir reāls lielums, kur Kristus ir dzīvs, kur dzimst Kristus, bet kur arī tu dzimsti par cilvēku. Kur tu esi ārā no vienaldzības, no apātijas.
Un Ziemassvētku laiks ir laiks, kurā katru gadu svinam dzimšanas dienu tam, kurš pasaulē ienes skaidrību un patiesu prieku. Es jums tiešām novēlu to satikt, satvert, būt vienā garā, būt vienā elpā ar tiem, kuri ir jau viņu satikuši, lai dzīvot dzīvu, reālu dzīvi. Mēs lūksim. Tēvs, ar pateicību mēs esam tavā priekšā. Šajā nedēļas nogalē. Jā, varētu teikt šajā gada nogalē. Dažas dienas pirms atzīmējam kā dzimšanas dienu tam pasākumam, tam notikumam, kad tu pats, lielais Dievs, ienāci šajā pasaulē. Tas bija tavs labais prāts. Tā bija mūsu glābšana. Tā joprojām ir mūsu cerība. Tēvs, paldies Tev, ka mēs apzināmies, ka ir brīži, ka reizēm pat vārdi lūkšanā neskan tā, kā vajadzētu, un saprotam, ka Tavā klātbūtnē taču nav visu laiku jārunā, jāpļāpā, jāstāsta. Cik labi ir zināt, ka reizēm ir iespējams arī vienkārši paklusēt Tavā klātbūtnē. Paklusēt un ļaut, lai sirds un domas, viss ir redzams Tev. Visu mēs varam parādīt Tev. Tēvs, un tā klusi un mierīgi šajā laikā, Ziemassvētku laikā, kopā ar Tevi iziet cauri savu dzīvi pagājušajā gadā. Mēs zinām, ka Tu redzi un zini visu, ka katrs mūsu vārds, katra mūsu doma Tev ir zināma. Un uzticēties Tev bez bailēm, mēs drīkstam Tavam vērtējumam nodot visu. Un par to mēs vēlamies Tev sacīt paldies. Paldies, ka Tu caur cilvēku Jēzu Kristu jau gadu simtiem ilgi maini cilvēku dzīves ikdienā. Un arī mūsu dzīvi, ka varam kļūt drošāki, ka esam pārliecinātāki, ka zinām Tavu labo nodomu mūsu dzīvēm. Paldies! Paldies, ka ir zudušas bailes no dzīves, bailes no nāves, jo Tu taču esi ar mums kopā katru brīdi, lai kur mēs arī atrastos. Un pat ja kādreiz ir grūti, pateicamies, mēs zinām, ka Tu esi klātesošs gan priekos, gan bēdās. Mēs pateicamies par mūsu mīļajiem, par visiem, kuri ir bijuši pirms mums, lai mēs būtu tie, kas jau pie Tevis mierā. Paldies, Tēvs, par viņiem. Paldies par tiem, kas mums ir dārgi. Paldies par tiem, kuri mums ir līdzās, gan tuvumā, gan tālumā. Pateicamies, lūdzamies īpašu svētību viņiem, mūsu bērni, mūsu mazbērni, visi, kas pēc Tava labā prāta no mums turpinās šo Tevis radīto pasauli. Lūdzam īpašu gudrību, lūdzam īpašu svētību un sargāšanu viņiem. Mīļais Dievs, mīļais Tēvs, kopā ar mūsu draudzi mēs izlūdzamies Tavu svētību veselības problēmās Everitas meitiņai, Elizabetei. Tēvs, atjauno veselību, lūdzam īpaši uzlūko viņu, lai Tavs labais prāts notiek pie viņas. Lūdzam par visu ziemeļu ģimeni, lai Tava klātbūtne ir patiešām īpašā veidā pie katra no viņiem, ar stiprinājumu, ar mieru. Tēvs, Tavās rokās liekam Barkus ģimeni, īpašu Vitautu, kurš atrodas slimnīcā kopš vakardienas ar lielām veselības problēmām. Tēvs, pieskaries pie dvēseles, pieskaries pie fiziskās veselības, palīdz saprast, ka dzīvē varbūt kaut kas ir arī jāmaina. Tavās rokās ieliekam visu lielo ģimeni. Tavās rokās liekam Indru, Tēvs, viņas ceļā uz atlapšanu. Esi blakus, palīdz atlapt, atjauno visus procesus, tā lai viņas dzīve turpinātos vēl daudziem par svētību, viņas ģimenei, sabiedrībai. Uzrunā sirdi, uzrunā dvēseli, atjauno, stiprini ticību arī Tev, jo zinām, ka Tu dari tā, kā ir vislabāk. Tēvs, pateicamies par katru cilvēku aizējošajā gadā, ar kur Tu mūs esi savedis kopā, ar kuriem esam strādājuši, runājuši.
Arī viņi visi ir tavā līdzībā radīti. Un tās tikšanās un tās sarunas, tas ir bijis tavs labais prāts. Lūdzam par draugiem, lūdzam par darba kolēģiem. Tavs viss, kas ir teikts, kas ir runāts vai kas ir darīts, ka tas ir bijis ceļš uz labāku sapratni tavas pasaules, tavas valstības celšanā. Tevs lūdzam par draudzi. Lūdzam par mūsu draudzi Īrijā. Lūdzam par mūsu draudzes kopām. Lūdzam par ikvienu kristieti, kurš darbojas tavas valstības paplašināšanā. Tāpat arī lūdzam par Lielbritāniju, par draudzēm, par kopām, par pilsētām, par tām vietām, kur cilvēki vēlas atjaunot, nostabilizēt draudzes Skotijā, Ziemeļanglijā, Vidusanglijā, Dienvidanglijā, Tēvs. Lai tava klātbūtne un gudrība ir ikvienam, kurš darbojas gan virsvaldē, kurš darbojas Lielbritānijas Īrijas apgabala baznīcas pārvaldē. Pieskaries ikvienam, kurš pieliek savu roku pie arkla, pie darba. Dod savu garu spēku celties un dzīvot atjaunotas dzīves, ne teorētiskas vai reliģiskas, bet tādas, kuras tiešām ir darbīgas un nes svētību, kuras atver sirdis, kuras paplašina tavas valstības robežas. Tēvs, sargi mūs no ļauna, sargi no ļauniem iespaidiem, sargi mūs īpaši bērnus, skolās, augstskolās, izejot dzīvē. Tēvs, un tavās rokās mūsu sāpe par to, kas notiek pasaulē, kur nemieri, kari, asins izliešanas, kur kādiem jāiet karot. Un mēs saprotam, ka tas viss ir rezultāts tam, ka cilvēki joprojām ignorē tavus norādījumus, ignorē un noraida tavus padomus. Lūdzam, Tēvs, par sevi. Piedod visu, kas ir bijis mūsu dzīvē, ne tā kā vajadzēja. Piedod, ļauj, ka izmainām to. Piedod nesvētīgas domas, piedod liekus vārdus, piedod darbus, kuri nav nesuši svētību. Lūdzam vēl tavu žēlastības laiku to visu labot. Un zinot, ka tu esi tas, pie kur rokas turoties, patiešām var doties tālāk. Mēs katrs viens uzticam sevi tev. Domas, rūpes, priekus, bēdas, visu, kas ir bijis šajā gadā. To un mūsu mīļos nesam klusajā lūgšanā pie tevis. Tēvs, mēs tevi lūdzam. Un atļauj, ka mēs tevi lūdzam kopā visi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls Jēzus Kristus lūdza un mācīja arī mums lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mīļie, un patiešām es novēlu jums priecīgus, patiesi priecīgus un gaišus Kristus dzimšanas dienas svētkus. Esiet svētīti!